Re! Viss ēters ir te! Šīs nedēļas sistēmas bērnu rubrikā atklātais diemžēl atkārtoti liek secināt, ka ārpus ģimenes aprūpes centros bērniem nenodrošina pietiekamu izglītību un brīvā laika pavadīšanas iespējas. Arī psihoneiroloģiskās slimnīcas aizvien mēdz izmantot, lai sodītu nepaklausīgākos. Līdzīgi pārkāpumu aizvadīto nepilnu divu gadu laikā gan noslēgušies ar darbu uzteikumiem vairākām amatpersonām un ierosināt vairāki krimināli procesi. Par to vairāk pastāstīs Vita Anstrate. Labvakar! Kartē man aiz muguras redzamas vietas ar piecām ārpus ģimenes aprūpes iestādēm, par kurām ziņots iepriekšējos sistēmas bērnu pētniecības ciklu materiālos. Ciklu sākām ar sižetiem par Jelgavas bērnu namu un Adamovas internātskolu, bet noslēdzām ar bērnu namu stikli Ventspils novadā. Piebildīšu, ka pēc mūsu sižetiem par nepieņemamo bērnu audzināšanā darbu zaudējuši vairāku bērnu namu vadītāji, kā arī ir ierosināti krimināli procesi. Šīs gads sācies diviem bēdīgi slaveniem bērnu namiem, pārtraucot savu gadu desmitiem ilgo pastāvēšanu. Pirmo slēdza Jelgavas bērnu namu. Lūdzu video. Jelgavas bērnu namā pirms nepilniem diviem gadiem bija ievietoti 54 bērni. Tagad šeit dzīvo tikai 4 nepilngadīgie un 4 pilngadību sasnieguši audzēkņi. Tik krasas izmaiņas panāca bērnu nama direktori Inese Kovaļevska, ar kuru pašvaldība vairs darbā tiecības neturpina. Panorāma noskaidro, ka bērnu nama slēgšana uzskatāma vien par formālu. Nams tagad nosaukts par sociālo pakalpojumu centru bērniem. Strādā arī līdšinējais krīzes centrs. Turklāt vadības grožus par šo bērnu nākotni pašvaldība nodevusi Ritai Stūrānei, Jelgavas sociālo lietu pārvaldes direktorei. Personai, kas bērnu nama skandāla sākumā, problēmas noliedza un pauda uzticību toreizējai direktorei Maijai Nēlandei, kas savos pārkāpumos ir atzinusies. Stūrāne esot iecelta par atbildīgo pašai to nezinot. Diemžēl tajā laikā es biju pati slimības atvaļinājumā, ja, un man atlika izpildīt domas lēmumu šajā brīdī tā, kā viņš ir. Viņas iecelšana gan satraukusi vairākus Kovaļevskas komandas bijušos darbiniekus. No vairākiem uzticamiem avotiem saņemti signāli, ka centrā, kas pašvaldībā turpmāk aizstās bērnu namu, darbā atgriežoties tie cilvēki, kuri tur strādājuši laikā, kad tika fiksēta vardarbība. Mani neinteresē patiesībā laiks, ja atgriežas darbā. Droši vien jau, ka viņi tur ir. Ir cita iestāde, cits darba devējs. Mēs sākam dzīvi no jauna. Vēlāk pašvaldība precizē teikto. Jaunie darbinieki kādu laiku darbojušies arī Kovaļevskas komandā. Sodītās auklis starp šiem darbiniekiem gan nesot. Vienlaikus jaunā centra vadības postenī iecelta sociāla aprūpētāja Anita Herce, kas tur strādājas kopš tā izveidošanas un kādu laiku strādā arī Jelgavas sociālo lietu pārvaldē. Ar viņu aprunāties mums nesenāk. Pašvaldības policists, kurš informē, ka vadība tepat vien atrodas, pēc brīža paziņo. Es atvainojos, jā, tā kā, kā jums tā kā nav sasniedzama pašlaika momentu un palūdzu pie Stūrānas jums tā kā aprunāties. Otrs bērnu nams, kurš formāli ir likvidēts, atrodas Ventspils novadā un tie ir stikli. Arī tur fiksēti dažādi bērnu tiesību pārkāpumi, balss pacelšana, kaunināšana un vēl citi. Kamēr Jelgavā krimināla process noslēdzies ar direktoras atzīšanos pārkāpumos un ar samaksātu sodu, tikmēr stiklos izmeklēšanu negrib sākt. Atgādināšu, ka likumsargi atteicās ierosināt kriminālu procesu, bet audžu mamma, kas cēla trauksmi par notiekošo bērnu namā, šo atteikumu pārsūdzēja. Atkal tiek resoriskā pārbaude. Cik drīz varētu būt kāds rezultāts? Tas atkarīgs no atbildes saņemšanas laiku, bet tuvākā laikā es cerēsim, ka mēs varēsim pieņemt attiecīgu lēmumu. Rezultāti varētu būt gaidām februārī. 29. maijā Jēkabpils tiesā gaidāma prāva pret Bāreņu nama līkumi atstādināto direktoru Juri Boķi. Viņš apsūdzēts par amatpersonas pilnvaru pārkāpšanu un cietsirdīgu izturēšanos pret bērniem. Lietā ir vairāk nekā 60 liecinieki, 10 cietušie un materiāli apkopoti 20 sējumos. To vidū bērnu un ekspertu liecības, noklausītas telefona sarunas un citi pierādījumi. Līdzīgi apmēri lietas atbildīgais prokurors neatminas. Jēkabpils lietā tika iegūta pilna pārliecība, ka lietā savāktie pierādījumi pietiekami apsūdzības celšanai konkrētai personai.
Un arī es kā prokurors uzskatu, ka ar minētajiem pierādījumiem es spēšu pārliecināt tiesu par personas vainīgumu konkrētajā krimināla procesā. Tikmēr daudz mazāk zināms par Kapseļu ielas bērnunam un Adamovas internātskolas krimināla procesu attīstību. Abi procesi ierosināti pirms vairāk nekā gada par līdzīgiem pārkāpumiem aizbildņa tiesību ļaunprātīgu izmantošanu un cietsirdīgu apiešanos ar bērniem. Iestādēs darbu zaudēja atbildīgās amatpersonas. Adamovas krimināla procesā lietas izmeklēšana ir pabeigta. Tālāk lēmumi sekošot, tāpēc neko vairāk izmeklēšanas noslēpuma dēļ mums neskaidro. Arī par Kapseļu ielas krimināla procesu zināms visai maz. Ar pagaidām ievākto informāciju nepietiek, lai personu saukt pie atbildības. Lūdzu video. Ir nepieciešams samākt visus nepieciešamus materiālus kopīgi, lai varētu līdz galam izvērtēt personas atbildību. Izmeklēšanas termiņa krimināla procesā nav pārkāpti un faktiski šogad ir plānots pabeigt kriminālu procesu. Prokurors Aivars Egle, kas salīdzinoši ātri līdz lietas iznākumam noveda Jelgavas bērnunam un līkumu kriminālu lietu, kolēģu lietas komentēt nevēlas, bet atgādina, ka arī līkumos iepriekš lieta 2,5 gadus netika kustināta. Savākt nepieciešamos pierādījumus un tos apkopot saprātīgā termiņā var. Problēmā ar pierādīšanu nevajadzētu būt. Kāda būs bērnunamu nākotne? Kā rāda Jelgavas piemērs, iestādes maina nosaukumus un statusus, taču to būtība nemainās. Lai gan valsts mērķis ir slēgt bērnunamus, tāpat laikā vēstīts, ka pērn vasarā apstiprinātais deinstitucionalizācijas plāns paredz uzbūvēt 15 mini bērnunamus par vairāk nekā 8 miljoniem eiro. Pārskatīt deinstitucionalizācijas virzību soli arī iespējams topošā labklājības ministra Ramona Petrāviča. Tikmēr sistēmā uzaugusī Karīna Petersone par nākotni pauž zināmas bažas. Es domāju, ka beigsies šīs deinstitucionalizācijas plāns, viss sapratīs, ka nekas nestrādā un sāksies atkal kaut kas jauns. Nu. Kā beigsies krimināla procesi, tam, protams, sakosim līdzi. Jau rīt noslēgsim šīs nedēļas rubriku ar tēmatu par auģu ģimenēm. Kāpēc to skaits nepilnu 2 gadu laikā nav būtiski pieaudzis? Tas šai reizei arī viss.